droši vien jūs prātojat, kas te notiek. Vēl tikai pirms brīža biju ar savu brāli Čārlī. Tas ir apbūts. Nē, Čārlī, neaiztiek! Un nu, mēs esam šeit. Mēs tuvojamies bīstamai teritorijai. Te nekas nav tā, kā izskatās. Man jāatrod brālītis. Kas notiek šeit trakajā vietā? Man jādabū palīdzība. Es jums samaksāšu. Zelts! Tas nav labi. Ne par laimi, man visur ir sakari. Esat gatavi jautrībai? Jā! Pēdiet! Maucam tālāk! Sakojiet man! Nē, te ir tikai mēsli. Es nāku, brālī! Playmobil filmā! Palaist brīsmonī! Nāk! Drīzumā kinoteātros!